Es vadu šo valstu, es veidoju šo valstu, un tu? Cik man patīkam ar tevi iepazīties, es nezināju. Zini, kad? Nu? Vai tu būtu izdīvēt? O, kad tu būsi skaidrā, mēs ar tevi varbūnāsim. Jā? Jā. Tu zini, ka šobrīd esi ļoti tūpam. Kam es dzīvi, ka esmu tūp? Tu nedzirdēji, jā? Tu laikam kaut ko nesaproti. Jā? Jā. Ko es nesaproti? Tu līdz kam es esmu tūp? Tu dzirdēji, ko es teicu, vai ne? Nu, un kas tagad? Un tu neesi lūk pārkārts, vai ne? Ko man no tevis vajag saprast? Tev vajag jāklausa un jāklausās, ko es saku. O, gaspadīn! Jā, man tevi jāklausa. Tieši tā. Tieši tā. Tieši savus vārdus pierakstīšu. Jā, tieši tā pierakstīšu. Jā, es gribu rakstīt tavus vārdus. Kā man par tevi jāsauc ir? Tev vienkārši jāklausās. Nu, es klausos, jā. Nu, klausos. Jāklausās un jādara dēļ tas, ko es saku. Jā? Nu, saki, kas man ir jādara? Tas, ko es saku, tad ir jāklausās. Jā, es klausos, nu. Tas arī viss. Viss? Jā. Ā, es varu būt brīvs? Nu. Tu sajauts kaut ko? Es esmu vadījis valsts, ilgvai. Tu esi vadījis valsts? Jā, tieši tā. Es tu man kaut ko jaunu stāsti. Es domāju, ka mūsu valsti vada prezidents un premjerministrs. Nē, Latvija ir parlamentāra republika. Primāri ir parlamentāra. Tad parlaments ir svarīgākais. Parlaments. Un tu esi pats tas, svarīgākais mūsu valsti. Parlaments ir tas, kas ja tu vadi valsti. Es biju. Nu, bija. Tad paldies, kāpēc tu aizgāji prom? Tāpēc, ka es gribēju mazgāt. Nu, tad bet, to... Bet kas es tu? Es? Ko tu esi darījis savā dzīvē? Ko tu esi darījis, lai palīdzētu Latvijas tautai? O! Ko tu esi darījis? Nu, kas man ir jādara, lai palīdz tautai? Tev jābūt nevalstiskās organizācijās, tev jābūt politiskās partijās. Ko nu tā tu esi darījis? O! Ja? Tad to visiem ir jādara? Jā. A strādnieki? Pilnīgi visiem. Strādnieki nav vajadzīgi valstīs pār? Nē, pilnīgi visiem ir jāiestājās nevalstiskās organizācijās. Jā, iestājās? Jā. Ej mājās, ej mājās. Tu bija pirdās, ka būtu vajadzīgs nezinu. Kā tu man nosūc? Tu dzirdēji, ka tas darīts vēl. Kā tu man nosūc? Tu dzirdēji, ko es tu teicu. Nāc šeit. Deputāts, jā? Nāc šeit. Es izsaucu policiju tulīt. Sauc. Ok, sauc. Nāc šeit. Nāc šeit, pīdēmēs, vai? Ну, ну, бейц. Ну, бейц, ну, конечно, ну, бейц, ёхай дырал. Эл, ватцай, смей, ватни, куту, блядь, из дома. Куту, блядь? Давай, давай, начут, блядь. Перекалтеть? Начут, давай. Cik jūs vatnīgi šeit esat? Viens, divi, trīs, četri. Četri vatnīgi. Nofilmē tu kārtī. Zaudēšu vienu, nebūt vienu. Nu, nāc, aizkās, kas ir? Kas ir? Viss tiek filmēts, jau ir tādā. Es zinu. Šitie vatnīgi dabūs savu slogu. Šitie vatnīgi tiks izmērst no šitās valsts. Dzirdi? Dzirdi. Ļoti daži. Šis bija cilvēks, kurš palīdz parādā. Šis cilvēks palīdz parādā Latvijas valstī. Es saprotu, ka Elze ir viena no atjaušā.
Tu vēl neredzi? Tu neredzi? Jūs paņemsiet pirmo maiju? Jā, nē, mēs gaidīsim policiju, viņš nekur neies, kamēr neatbrauks policija. Ies savu mēnesu, savu nātriņu, zvani, lūdzu nātriņiem. Tu zini? Es zvanu lūdzu nātriņiem. Labi, es piesanīju, bet tu vari zvanu tagad. Mēs viņus visus vēl izvārtīsim. Zvan, lūdzu tagad, Labais tiesa. Nav veikties! Nav veikties! Man telefons ir augšā. Jā, ej augšā. Un tagad piezvan tiem cilvēkiem, ko es tad teicu. Labi. Un es nokārt... Policijas augšā? Es nokārt... Jā, arī policija. Es nokārtošu visu. Lūdzu uzkāp. Tagad piezvan nāciņiem. Un mēs sakopsim viņš. Tur vēl mācās. Policija jau atnāk tāpēc, bet pasēdzi mieru. Tu, Jūro, es tev izrastīšu, vai? Tas būs tik labi. Es redzu to. Tava seja tiks izsmērēta pret visu to bruļu, ko es tur redzu. Bēļ. Tu saproti? Ja es būtu gribējis. Jā? Jā. Tava seja būtu tagad tie. Tu pagaidi 10 minūtes mērķi. Un tava seja tiks izsmērēta pret visu to bruļu. Man prieks par jums visiem žekiem. Man prieks, mēs tā esam. Ir pienācis laiks, ir pienācis brīdis, viņš samaksās, jā. Un šis ir pēdējais. Bet būs mājām iet? Es gribu reģistrēt to seju, to bruļu. Tu būvo nedzirdēji? Tu varēji jūrot. Tu fucking vatņik. Tu nedzirdēji kaut ko? Jo man draugi atbrauks, viņš izvazās jūs sejas tieši par to gruļu. Būs žēl, ne? Īsmā nebūs. Vienkārši vēlps jūs sejas par to gruļu. Tā jau mēs gaidām tantais 20 minūtes. Un tur mēs būsim. Man prieks, ka jūs tā drosmi un gaidām. Tas viens nekas Kučinskim, viņš jūs fucking izmetīs no šitās valsts. Good luck. Paldies, tīsvēļņi, atbalsti man. Dzirdi? Tu vaļēji banku, teikšu, esmu ītījotu. Dzirdi? Jā? Cienītājs! U vas jēstam pērītis? Kas notika? Viņam sāk žēl. Viņam sāk žēl no Krieva valoda, viņam sāk no žēl. Mēs iemesli? Jā. Bet iedzīvotāji saka, ka jūs esat alkoholu reibumā un bijat agresīvi, jā? Par kādu personu apliecinu ar dokumentu jūs ir? Viņš izgāja no mājām un aizslēdza durvi. Filmēt? Jā. Jā, pašu dārstu. Iecilvēku, mēs runājam par brīvokos, ka ir brīvokot jārīto paklausa. Jūs uzrūkāt tāpēc, ka viņi nerunāja latviski arī? Es neuzrūk nevienu. Jūs vārts? Viņš var nākt mājās? Viņš var mājās. Jā, es guļu reibumu. Tad varu griezties valsts policijā. To, ko es saiedos? Nāc, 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 nāc. Es tevi iedošu ar nāc un parunāties. Lūdzu parunāties, labi? Nē, nē. Pari parunāties?
ierakstu savu vārdu. Es piezvanīšu Māriju, Māriju Bučīnskim. Ierakstu savu vārdu. Kad lūdzu novārts? Kad jums jāizpildu? Kā tevi sauc? Man sauc. Tu zini, kas ir Māris Bučīnski? Jā. Vai es domāju, ka jums sādā tās ir? Nē, es darīju stiksmēs. Labi, es gaidīšu.